Tālāk mums ir Linda Damane, un es ceru, ka šobrīd arī tulkošana var sākties, vai ne? Nē, nu mums ir lektors, kuram ir nepieciešams tulkojums. Nedomājam tikai par sevi. Jā, Linda stāstīs par novitātēm mantojumu tiesību daļā. Bezmantinieka manta preklūzija. Labrīt, paldies. Labrīt. Un tātad mans uzdevums ir tuvāko 10 minūšu laikā tīri schematiski attēlot to procesu, kāds būs no šī gada 1. jūlija sakarā ar grozījumiem civillikumā un notariāta likumā. Protams, saistībā ar preklūziju un bezmantnieku mantu. Tādēļ sākotnēji minēšu to regulējumu, kāds ir šobrīd, un tad pāriešu uz 1. jūlija regulējumu. Un proti, šobrīd saskaņā ar notariāta likuma 293. pantu zvērināts notārs izsludina mantojuma atklāšanos un vienlaicīgi arī dzen uzaicina kreditors pieteikt savas pretenzijas. Proti, jūs priekšā ir citēts 297. pants notariāta likumam. Sludinājumā notārs uzaicina pieteikt visus tos, kuriem kā kreditoriem ir kādas tiesības uz mantojumu. No šī gada 1. jūlija notārs identiski izsludinās mantojuma atklāšanos, uzaicinot kreditors pieteikt savas pretenzijas un vienlaicīgi ar to norādīs, ka termiņā nepieteiktās kreditora pretenzijas tiek dzēstas. Proti ir citēts no 297. panta, tas nozīmē pievēršam uzmanību otrajam teikumam, zvērināts notārs sludinājumā norāda informāciju par to, ka termiņā nepieteiktās kreditora pretenzijas tiks dzēstas. Cik es pārnāju ar zvērināt notāru padomus pārstāvjiem, tad tiks nodrošināts automātiski šīs piebildes ieviešana sludinājumā, proti nebūs manuāli jāraksta iekšā par dzēšanu, mantojuma reģistrā ievadot nepieciešamās ziņas par to, ka atklājies mantojums un mantojuma atklāšanās ir izsludināta. Sistēma piedāvās arī automātiski šo repliku par nepieteikto pretenziju dzēšanu. Kādēļ šāds process ir un kas tad ir šobrīd, ja ir bijuši nepieciešami grozījumi normatīvos aktos? Vadošais viedoklis Latvijas Republikā ir par to, ka šobrīd nav preklūzijas. Proti, civillikums, proti materiālās normas attiecībā uz kreditoriem nekad nav paredzējušas tiesiskās sekas uzaicināšanai. Proti, zvērināts notārs uzaicināja kreditors pieteikt savus pretenzijas, bet tiesiskās sekas normatīvais akts nesniedz. 2003. gadā notariātam pārņemot mantojuma lietu vešanu, tika grozīts civilprocesa likums, līdz tam tiesa bija tiesīga dzēst nepieteiktās kreditora pretenzijas. Tā vienkārši runājot, zvērināts notārs no 2003. gada 1. janvāra izsludināja mantojuma atklāšanos, uzaicināja kreditorus, bet nepieteiktās pretenzijas netika dzēstas, tas nozīmē tie kreditori, kuri nebija iesnieguši savas pretenzijas mantojuma lietā, nezaudēja tiesības vērst savas prasības vēlāk pret mantinieku kā pret universālu sukcesoru. Likumdevējs ir uzskatījis, ka preklūzijas līdz šim nav bijis. Tādēļ es minu, ka tas ir vadošais viedoklis. Ir gan praktiķu, gan teorētiķu viedokli pretēji, bet nu, šobrīd turos pie tā, kad preklūzija līdz šim nav bijusi. Un no šī gada 1. jūlija valsts atzīst parādu saskaņā ar civillikumu 416. pantu, kuri ir pirmkārt nodrošināti ar hipotēku vai komercķīla, un otrakārt pieteikti kā kreditoru pretenzijas mantojuma lietā zvērināt notāra uzaicinājumā norādītā termiņā, un tie ir ietverti publiskā aktā vai arī saistībā, kas atzīta ar spēkā stājušos tiesas nolēmumu. Minot par pirmo, nodrošināt ar hipotēku vai komercķīlu. Šie kreditori nepieteiks zvērinātam notāram savas pretenzijas mantojuma lietā. Šīs pretenzijas netiks norādītas arī aktā par mantojuma lietas izbeigšanu.
Notārs nemeklēs šādus kreditors un nenodrošinās informāciju mantojuma lietas ietvaros. Proti tas ir tiesu izpildītāja ziņā. Notāram ir svarīgi tie kreditori, kuri piesaka savas pretenzijas uzaicinājumā norādītajā termiņā. Ņemot vērā to, ka kreditoru pretenzijas tiek iesniegtas gan lietās, kur ir mantinieki Kaunarsāles sukcesori, gan lietās, kur rezultātā būs bezmantnieku manta, zvērināts notārs pieņem gan tādus pretenzijas, kas ir parādus, kas ir ietvērti privātajos dokumentos, gan arī dzen tādus, kas ir ietvērti publiskā aktā. Proti, gadījumā, ja mantinieks iegūs mantojumu, tad viņš tiks informēts par kreditoru, kurš ir iesniedzis savu pretenziju privātā dokumentā. Gadījumā, ja zvērināts notārs atzīst par bezmantinieku mantu, tad būs svarīgi, lai šī pretenzija būtu ietverta vai nu publiskā aktā, vai arī dzen spēkā stājušās tiesas nolēmumā. Zvērināts notārs tāpat kā šobrīd nepārbauda iesniedzēja pretenzijas pareizību. Tas nozīmē, ka zvērināts notārs turpina nevērtēt šīs pretenzijas pamatotību. Bet zvērināts notārs saskaņā ar iepriekš rādīto slaidu, pie kuras atgriežos, numur 5, vērtēs šīs pretenzijas formu. Proti ir publisks akts vai nav publisks akts. Jāatzīst, ka tīri iz teorijas ir, nav skaidrība šobrīd ar 2-1 punktu, proti saistība, kas atzīta ar spēkā stājušos tiesas nolēmumu. Doma tiem autoriem, kuri izstrādāja minēto regulējumu, bija tāda, ka tiesa konstatēs juridisku faktu, ka parāds pastāv. Proti tiesa pateiks, jā, līkums ir spēkā. Bet tie nav tie gadījumi, kad kreditors mums iesniegs tiesas nolēmumu, ar kuru parāds jau ir piedzīts. Jo šeit saistība nav atzīta, bet gan jau ir realizēta. Tas nozīmē, pie 2-1 punkta ir doma sekojoša. Kreditors vēršas tiesā un lūdz tiesu konstatēt juridisku faktu. Tiesa konstatē, ka parāds ir, un kreditors atgriež pie zvērināta notāra ar tiesas nolēmumu. Kādēļ tas ir tīri teorētiski, jo praktiķi, šeit es runāju gan tiesu vārus, gan advokatūras pārstāvi, norāda, ka praksē šāda tiesas nolēmuma nav. Līdz ar to laiks rādīs. Šobrīd es sīkāk komentēt šo 2-1 punktu nevaru. Tīri procesuāli, tas varbūt būt gadījums, kad kreditors iesniedz privātu dokumentu, kurā ir ietvērta šī pretenzija, zvērināts notārs izsludina mantojuma atklāšanos un kreditors vēršas tiesā ar mērķi konstatēt juridisku faktu. Ja viņš izsludinātajā termiņā paspēj konstatēt juridisku faktu, viņš atgriež pie zvērināta notāra ar tiesas nolēmumu. Vēlreiz atkārtoju, ka šobrīd sīkāk komentēt par minēto procesu es nevaru un diez vai arī dzen kā cits uzņemtos paredzēt šī procesa norisi. Šobrīd zvērinātam notāram tātad likumdevējs nav piešķīris tiesības dzēst sludinājumā par mantojuma atklāšanos norādītajā termiņā nepieteiktās kreditoru pretenzijas. No 1. jūlija zvērināts notārs dzēš sludinājumā par mantojuma atklāšanos norādītajā termiņā nepieteiktās kreditoru pretenzijas. Kā šī dzēšana notiek? Nepieteiktās kreditoru pretenzijas tiek dzēstas izdodot vai nu mantojuma apliecību, vai arī taisot notariālo aktu par mantojuma lietas izbeigšanu. Mantojuma apliecība var būt gan par pēdējās gribas rīkojuma stāšanos likumīgā spēkā, gan arī dzen par apstiprināšanu mantojuma tiesībās pēc likuma. Izdarot piezīmi par to, ka nepieteiktās kreditoru pretenzijas ir dzēstas, atbilstoši civillikuma 705. pantam. Tātad gadījumā, ja mantinieki piesakās uz mantojumu un mantojumu iegūst,
tad process ir identisks, notariālais process, kā šobrīd, ar vienu atšķirību šīs piezīmes izdarīšana mantojuma apliecībā. Otrais gadījums – nepieteiktās kreditora pretenzijas tiks dzēstas, taisot notariālu aktu par mantojuma lietas izbeigšanu. Tātad šajā gadījumā zvērināts notārs būs izvērtējis šīs pretenzijas formu, vai tas ir publisks dokuments vai nav publisks dokuments. Un taisot aktu par mantojuma lietas izbeigšanu, konstatēs, ka sludinājumā par mantojuma atklāšanos nepieteiktās kreditora pretenzijas ir dzēstas atbilstoši civillikuma 705. Pantam. Ir būtiskas izmaiņas saistībā ar informēšanu, proti, kam zvērinātam notāram ir jāsūta paziņojumi par mantojuma lietas izbeigšanu. Pirmkārt, ja mantojuma lietā ir iesniegtas kreditora pretenzijas, tad būs jāsūta notariālu aktu grāmatas izraksts zvērinātam tiesa izpildītājam, kura amatvietas noteiktajās robežās, ja biecirknī, ir mantojumā ietilpstošās mantas atrašanās vieta. Tātad jaunums no 1. Jūlija ir tāds, ka šajā procesā iesaistās tiesu izpildītāji. Mantojuma masa kļūst par bezmantnieku mantu, kas ir jāpārņem valstī uz bezmantnieku mantas uzskaiti, uzturēšanas un atsevināšanas funkciju pārņem zvērināt tiesu izpildītāji, kuri mantas atsevināšanas rezultātā iegūtos līdzekļus izmaksā kreditoriem. Otrakārt, ja mantojuma lietā nav iesniegts kreditora pretenzijas, tad zvērināts notārs sūtīs notariālo aktu grāmatas izrakstu valsts ieņēmuma dienestam. Trešais, ja mantojumās mantas sastāvā būs nekustamais īpašums, tad notariālo aktu grāmatas izraksts tiks sūtīts zvērinātam tiesu izpildītājam. Otrakārt, izraksta kopija pašvaldībai, kuras teritorija atrodas mantojuma masā ietilpstošais nekustamais īpašums. Treškārt, izraksta kopija valsts institūcijai, proti atbildīgai par attiecīgā valsts nekustamā īpašuma veida apsaimniekošanu. Šobrīd privatizācijas aģentūra valsts nekustamie īpašumi Latvijas valsts meži un vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija. Un ceturtais, zvērinātam notāram būs jāieraksta zemes grāmatā atzīme par mantas atzīšanu par bezmantnieku mantu. Kā repliku atļaušos pieminēt par izdevumiem, proti, kurš seks minētos izdevumus, tad sākotnējs sludinājums un mantošanas iesniegumu seks iesniedzējs, tas, kurš būs iniciators mantojuma lietas uzsākšanai. Savukārt par visu pārējo zvērināts notārs izrakstīs avansu rēķinu, proti notāra izdevumu un amata atlīdzību saistībā ar akta sagatavošanu un mantojuma lietas vešanu, pamatojoties uz notāra iesniegto rēķinu, tiks sekta no izsolītās mantas. Tātad manta izsolīta un tad tiks ņemts vērā zvērināta notāra piesūtītais rēķins. Un ceturtais, ja nav zināms mantojumās mantas sastāvs un nav iesniegtas kreditora pretenzijas, tad notārs apliecinās notariālu aktu par mantojuma lietas izbeigšanu un notariālu aktu grāmatas izraksti nekad, nekur, nevienam šajā brīdī netiek sūtīti. Tas ir 10 minūšu laikā tīri par procesu. Jāatzīst, kad gatavojot kaut vai šo te 10 minūšu pārstāstu, man radās pašai jautājumi, kuriem atbildes tiks sniegts vai nu praksē, vai arī dzēni mums līdz 1. Jūlijam ir laiks, lai neskaidrības apkopotu. Tādēļ es aicinu jūs interesējušos jautājumus pārsūtīt elektroniski. Es domāju, no tā ar padomu neiebildīs, kad saraksti notiks caur jums, un secīgi tad arī dzēni caur jums dodot atbildes. Paldies! Paldies, Linda! Par to rindas kārtību notāra rēķins tiek piedzīts uzreiz pēc tam, kad tiesa izpildītājs ir iekasējis savu atlīdzību un tikai pēc jums ir kreditori. Jā, bet tagad ir Gatis.